Re! Viss ēters ir te! Šī gada sausais un vējainais pavasaris ir labvēlīgs ugunsnelēmēm. Šogad izdeguši jau 162 hektāri meža, un visbiežāk šo nelēmu cēlonis ir cilvēku neuzmanība. Pirms pāris dienām visai postošs un plašs ugunsgrēks dzēsts Valmieras novadā. Izdega liela platība valsts un privātajā mežā, vairāk nekā 18 hektāri. Pāris stundu laikā gan uguni izdevās nodzēst. Tur ir iestādīts jaunas priedes, kuras noteikti, es domāju, ka neizdzīvos, viņas būs jāpārstāda, tā kā tas noteikti būs pa pārējo, ir jāgaida. Mēdz būt arī tā, ka daba pats sakārto to, kad nu, kaut kas varbūt izkritīs ārā, bet varētu būt arī, kad viņš nu, tā kā saglabāsies. Bez šobām kokmateriāls ir bojāts, tas būs redzams arī, teiksim, zāģēt pēc gadiem. Ugunsgrēks mežā Skaņkalns pagastā sācies no trim dažādām vietām. Tādēļ ir aizdomas, ka šī jaunaudze postīta tīšprāt. Ir šis uzskats, kad salaus stikls veido šo tā kā palielinājumu un varētu aizdegties. Nu, trijās vietās tā ir neiedojama sakratība, kad varētu trijās vietās būt šie kaut kādi stikli vai kas varētu aizdedzināt. Ne tikai šīs aizdomīgais gadījums, bet arī citu gadu pieredze liecina, ka visbiežāk ugunsgrēki izceļas cilvēku bezatbildīgas rīcības dēļ, piemēram, kurot ugunskurus aizliegtās vietās vai izmetot izsmēķus. Ir arī, teiksim, traktoriem varbūt vairāk nav aprīkot ar dzirksteis lāpētājiem uz izpūtējiem. Ir tādas lietas, ir arī dzelzceļš, kas mums kādreiz nu, tā kā palīdz aizdedzināt mežu, jā, smagi uzsākot no dzelzceļa stacijām, sastāv iekustinot, arī lidošīs dzirksteles. Ir, bez šaubām, ir īssavienojumi, elektrības īssavienojumi, kas mums nu, pat bija augstsprieguma līnijas vādi, bija, nu, no kā dzirksteļoja. Ir arī putni, zvēri, jā, nu, iespien vados un aizdegās un nokrīt zemē. Valsts meža dienests šogad kopā fiksējis 170 ugunsgrēkus mežos. To kopējā platība 162 hektāri. No šiem ugunsgrēkiem Ziemeļvidzemes virsmežniecībā bijuši vairāk nekā 15. Pārsvarā tie izcēlušies no kūlas ugunsgrēkiem. Salīdzinājumā ar iepriekšējo gadu šogad kūlas degšanai bija ļoti labvēlīgi apstākļi. Silts, saulains pavasaris, ļoti vējains, līdz ar to šie kūlas ugunsgrēki arī strauji izplatās. Pagājušajā gadā reģistrēti 1200 gadījumi, kad degus pernā gada zāle. Šogad 4,5 mēnešos jau 1400. Lai arī skaitļi rāda pretējo, izvērtējot arī laika apstākļa ietekmi, Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests secina, ka šādu gadījumu skaits Vidzemē samazinās. Santa Adamsona, Mareks Ēķis, Vidzemes televīzija.